Šodien būs pārsvarā saulains laiks, nedaudz vairāk mākoņu būs valsts austrumos, tomēr visā valstī šodien nokrišņi nav gaidāmi. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu austrumu vēju un gaisa temperatūra šodien Kurzemē no +10 līdz +12 grādiem piekrastē, valsts centrālajā daļā +10 plus +11, Vidzemē no +9 līdz +10 grādiem un līdzīgi arī Latgalē no +9 līdz +11 grādiem. Rīgā pat laban gaisa temperatūra ap 0 ir neliels mākoņu daudzums. Dienā spoži spīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un valdošais būs lēns dienvidu austrumu vējš. Gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz +9, +11 grādiem. Atkal ir gaidām viena jauka, skaista, saulaina un mēreni silta rudens diena. Tūlīt pat arī par to, kādi laikapstākļi gaidāmi turpmākajās dienās. Tad naktī uz piektdienu būs neliels mākoņu daudzums pārsvarā bez nokrišņiem, naktī gaisa temperatūra no -4 līdz +3 grādiem. Valdošais būs lēns vējš un līdz ar to vietām var veidoties migla. Piektdienu dienā neliels mākoņu daudzums pārsvarā bez nokrišņiem, gaisa temperatūra dienā +5 +10 grādi, taču piektdienu galvenokārt Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā ir iespējams arī neliels īslaicīgs lietus. Naktī uz sestdienu neliels mākoņu daudzums gaisa temperatūra no -1 līdz +6 grādiem, nedaudz uzlīs, valdošais būs lēns vējš un līdz ar to daudz viet veidosies migla. Savukārt sestdienu dienā pārsvarā saulains laiks bez nokrišņiem un gaisa temperatūra saulītē paaugstināsies līdz +9 +14 grādiem.